No 11. līdz 14. martam Daugavpils bērnu un jaunatnes sporta skolā Austrumeiropas volejbola zonālās asociācijas čempionāta ietvaros norisinājās Eiropas čempionāta kvalifikācijas pirmā kārta volejbolā meitenēm U16 grupā. Ņemot vērā pašreizējos apstākļus, šīs sacensības kļuva par lielisku pieredzi gan organizatoriem, gan dalībniekiem, kuru kontaktēšanās ar citiem cilvēkiem bija maksimāli ierobežota. Ministru kabineta lēmums atļaut rīkot sacensības nacionālajām komandām, kas vecākas par 15 gadiem, tika pieņemts nedēļu pirms spēlēm. Tāpēc Latvijas volejbola federācija un Daugavpils pašvaldībai nācās operatīvi rēģēt, lai veiksmīgi aizvadītu šo čempionātu. Izmitināšana, ēdināšana un 8 komandu spēles tika organizētas ar vislielāko piesardzību. Izlases izmantoja viesnīcas Park Hotel Latgola pakalpojumus, kur komandas nesazinājās savā starpā. Pašas sacensības notika bērnu un jauniešu sporta skolas zālē, kur nesen tika nomainīts grīdas segums un veikti citi darbi. Pirmais lielais turnīrs atjaunotajā zālē pagāja bez jebkādām problēmām. Neviens skatītājs, izņemot citas komandas un pavadošo personālu, netika ielaists tribīnēs. Savukārt presei un citām personām pirms ieiešanas zālē uz vietas tika veikti COVID-19 ekspres testi. Čempionāta tiešsaistes translācijas vēroja simtiem volejbola līdzjutēju. Tika lemti šie jautājumi, kādā veidā var nodrošināt maksimālu drošību. Jā, gan dzīvojot, gan kaut kur pārvietojoties un arī spēļu laikā. Līdz ar to, skaidrs, ka tas bija bez skatītājiem, savādāk jau nevarēja būt, bet neskatoties to, tika arī papildus drošības protokoli iekļauti arī visi tie cilvēki, kas apmeklē šo spēli, jābūt iekļauti šajā drošības protokolā ar testu veikšanu attiecīgi un tā tālāk. Un pie kam arī dalībnieki no visām šīm 8 komandām pārsvarā dzīvoja viesnīca atsevišķi, no komandas, tas ir lielākā viesnīca Latgola. Skaidrs, ka mēs arī domājam, lai šie sportisti brīvi neuzvestos tos pilsētā, lai viņi nestaigātu pa ielām kaut kur, vai pie kafejnīcām sēdētu, vai kaut kur transportā braukt un tā tālāk. Tas viņiem bija viss liegts, par viņiem bija atbildīgie cilvēki, kas pavadīja šīs komandas līdz spēlēm un viesnīcām. Latvijas U16 izlase, kurā spēlē arī 3 daugavpilietes, kvalifikācijas kārtu noslēdza 7. vietā un 2. kārtā netika. Tomēr šodien tik reti gūstamā sacensību pieredze kļūs par lielisku atbalstu turpmākajiem sasniegumiem. Tuvākajā laikā Daugavpilī plānots rīkot citas nozīmīgas starptautiskas sacensības. Maijā Daugavpils Olimpiskajā centrā notiks kvalifikācijas spēles Eiropas sieviešu volejbola čempionātam, bet jūlijas sākumā U19 pasaules čempionāta spēles basketbolā. Lai gan daudz kas būs atkarīgs no situācijas ar koronavīrusu un ir iespējams, ka skatītāji nevarēs vērot sacensības klātienē, izmitināšanas nozare un citi pilsētas uzņēmumi, kam šis laiks ir visai sarežģīts, gūs labumu no šiem un citiem pasākumiem. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.